Sagaidot jauno 2017. gadu Daugavpils novada sociālās aprūpes iestādēs valda Kņada bērnu centru iedzīvotājus priecē ar skaistākajām Ziemassvētku un jaunā gada dziesmām, bet novada un sociālā dienesta vadība sarūpējusi konfekšu paciņas. Svētku pasākums organizēts trīs novada iestādēs – Valsts sociālās aprūpes centra filiālā Kalupe, Sociālo pakalpojumu centrā Pīlādzis un Višķu sociālās aprūpes centrā. Šīs iestādes, kuras mēs apmeklējām, viņas ir vairāk jau nekā 10 gadus. Un parasti šajās dienās tradicionāli klienti ļoti gaida ciemiņus un braucam ne tikai Daugavpils novada domes vadītāji un sociālā dienesta vadītāji, bet brauc arī no pagastiem sociālie darbinieki, tiem, kuri klienti šeit ievietoti šajās sociālās iestādēs. Un tā ir īpaša diena, jo klienti ļoti gaida savējos. Kopumā visos trīs centros šobrīd dzīvo vairāk kā 340 seniori, kā arī Daugavpils un tam tuvāko novada iedzīvotāji, kam noteiktas smagas veselības problēmas un paši par sevi parūpēties viņi vairs nevar. Katras svētku pasākums sociālajā centrā ir gaidīts un nozīmīgs notikums. Mēs esam ļoti priecīgi, jo arī jau iepriekš tam mēs pušķojam savu māju, mēs braucam uz mežu pēc eglītes, tā mums ir... Nu, vesela tradīcija, ka mēs mājās atvedam eglīti un pušķojam viņu, cepam piparkūkas, gatavojam dāvanas, kā jūs redzējāt, ka mēs dāvinām ciemiņiem nākošā gada simbolu, tas ir ar mūsu klientu rokām pagatavoti. Sociālo iestāžu vadītājs uzsver, ka klienti ciemiņus gaida ne tikai svētku laikā, bet arī ikdienā. Tāpēc ir svarīgi mudināt arī viņu piederīgos biežāk viesoties un apciemot savus līdzcilvēkus. Parasti jau tā, ka mēs domājam vairāk tieši pirms Ziemassvētkiem, pirms jaunā gada par mūsu līdzcilvēkiem. Mēs apdāvinām, mēs sūtam viņiem gaišas domas, labus novēlējumus, bet tas noteikti būtu jādara arī ikdienā, ne tikai pirms šiem svētkiem, pirms jaunā gada un pirms Ziemassvētkiem, jo mūsu klienti gaida visu gadu labus vārdus, sirsnīgus novēlējumus. Cilvēks ir vērtība. Tas ir būtu ļoti vērtīgi apmeklēt tos, kas ir nespējīgi, kas ir vientuļi, kas ir aizmirsti, kas ir dzīves abižoti un tas ir ļoti skaisti, kad tas, kas var apciemot tam, kuram grūtāk ir. Tie gaida jau ne tikai Ziemassvētku laikā, tie gaida arī citos svētkos. Tikai tas, ka kaut kā tie labdarības koncertiņi, tie labdarība vairāk ir tik novirzēti Ziemassvētku laikam. Nu, tos ir mūsu tradīcijas, kas ir pīrostāji, bet esmu drusciņā pakustinājuši. Jā, brauc arī uz leldiņam, ja mūsim vairāk. Gaišas domas, mīļi vārdi un labu vēlējumi tuvākajiem par šīm vērtībām Daugavpils novada iedzīvotāji aicina domāt arī šodien pēc svētku laikā.